Īkšķeles pilsētā šonadēļ sākās daudzdzīvokļu dzīvojamo māju ūdens tīkla pieslēgšana jaunajai ūdens atdzelžošanas stacijai. Stacijas nodošana eksploatācijā plānota jau tuvākā mēneša laikā. Tehniskie darbi ir pabeigti, atlikusi vien teritorijas labiekārtošana, informē pašvaldības aģentūras Līvi ūdens apgādes un kanalizācijas dienesta vadītājs Ivars Viļums. Ūdens tiek attīrīts līdz normatīvajām prasībām un praktiski uz pilsētu tiek padots ūdens ar stipri pazeminātu dzelzs saturu, ja, un tā kā, es domāju, arī uzlabosies arī stāvoklis pilsētas ūdensvadā. Un nu, vienīgi tas, ka mums jāsāk domāt par ūdensvadu nomaiņām pašās mājās, tie vecie, kas ūdensvadi ir iekšā pagrabos. Tā kā darba daudz jums ir? Darba daudz un laikam nekad nebeigsies. Vērienīgie ūdens saimniecības sakārtošanas darbi Īkšķelē sākās pirms vairākiem gadiem. Lielākais projekts bija jaunu kanalizācijas un ūdensvadu izbūve pilsētā. Tagad iedzīvotājiem būs pieejama arī jauna atdzelžošanas stacija un jauni ūdens ņemšanas urbumi. Viļums norāda, ka veiktie ieguldījumi nekādā veidā neietekmēs pilsētnieku komunālo pakalpojumu rēķinu apmēru, bet ievērojami uzlabos ūdens kvalitāti. Tā kā šis te jau stipri samazinās to dzeltā ūdens parādīšanos iespēju. Nu, vienīgi tad, kad mājās kāda remontdarbi notiek vai kad pazūd ūdens, ja, un tad atkal parādās, nu, uz to brīdi atkal var parādīties dzelzs duļķis, bet nu, tā ir, kā saku, fizika. Ūdens atdzelžošanas stacijas būvniecība Īkšķelē notikusi ar kohēzijas fonda līdzfinansējumu. Ūdens saimniecības sakārtošanas pirmās kārtas ietvaros šogad vēl jāuzbūvē arī notekūdeņu attīrīšanas iekārtas. Kopējās projekta izmaksas ir apmēram 7 miljonu latu, no tiem 85% ir Eiropas Savienības kohēzijas fonda finansējums. Dastra Bocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.